Lubāna Mitrāja informācijas centrs kopā ar biedrību pie Kraujas, Lubāna Mitrāja kompleks un Madonas novada pašvaldību šogad pirmo reizi piedāvāja 60 km garu velobraucienu Lubāna Mitrāja teritorijā. Šodien mēs nebraucam apkārt Lubāna ezaram, bet šodien mēs ložņāsim pa Lubāna Mitrāja teritoriju, mēģinot iepazīt apskatīt zīvju dīķus, Latgales laukus un tādas vietas, kur patiesībā varbūt nebrauktu parastā dienā, jo mēs esam jau izpētījuši šo teritoriju un ir tādas ļoti skaistas ainaviskas vietas. Kartē viņas varbūt nav tik atrodamas un tad mēs šodien ar visiem velobraucienu dalībniekiem iepazīsim Lubāna Mitrāju no citas skatu punkta. Kopā velobrauciens pulcēja vairāk nekā 30 dalībniekus, kas vēlējās no jauna iepazīt un no citas skatu punkta apskatīt Lubāna ezeru un skaisto dabu tam apkārt. Šajā teritorijā strādājot, jau esam atraduši pāris labas vietas un beigās viņas kopā rezultējās ļoti labā velomaršrutā un mēs noteikti gribējām paši izbraukt un izdomāju, varbūt jātais velobrauciens un tad īstenībā arī Madonas novada pašvaldības atbalsta, tad šis arī ietilpst kopējā Madonas novada aktīvās atpūtas piedāvājumā. Dalībniekus nebiedēja ne vēsais laiks, ne arī iespēja, ka varētu līt lietus, jo kas gan tā būtu par ekspedīciju bez dažādiem šķēršļiem un pārbaudījumiem. Mēs jau zinājām, ka sestdien būs bez lietus un mēs vispār neuztraucāmies. Un tā kā velobrauciens jau sākotnēji bija domās ar ekspedīcijas garšu, tad arī cilvēki saprot, ka lietus ekspedīcija varbūt nav šķēršlis. Lubāns Mitrājā es tā kā vairākas reizes esmu bijusi, bet ne tā, ka iepazīstot plašāku apkārtni. Un 60 km velobrauciens liekas ideāla iespēja, lai iepazīt tā kā apkārti un dīķus un arī lauku teritorijas. Braucienu laikā es negribu redzēt lietu, bet ko es gribu visvairāk redzēt? Droši vien man ļoti patīk tie visi zvejsdīķi, kas te ir apkārt, un varbūt arī paši no paša Mitrāja kaut ko redzēt, jo man ļoti saistās, ka Mitrājā ir gan ezers, gan pūrs, gan arī lauku teritorijas, tā kā lauksaimniecības zemes, zīvju dīķi un pļavas. Būtībā tie ir tāds liels kompleks, kurā ietups daudz dažādi tie biotopi, tā kā man tas ļoti, ļoti tas saista. Lai Lubāna burvību būtu iespējams izbaudīt pilnībā, brauciena beigās vietējie makšķernieki visus dalībniekus cienāja ar pašu ķertām un kūpinātām zivīm.